arī pieņems, ka es pirmās reizes kādu brīdi arī mūzikam turpinu. Ikā šodien es saku, es tādu, varbāk citā amplitūdā, ka mums jau Anglija Kiviča gaitam, jā, bet, nu, es nevaru savādāk. Es gribu tā kā vienmēr. Nu, tad aiziet Pīlādžogā! Nu, tad par Nikuto aiziet tā. Tagad vēl laikstu un mēs Vienam